Izstāde manai dzimtenei ir tapusi 6-7 gadu laikā, un tā vēl joprojām ir procesā, šis projekts turpinās. Un kā sākumu es varētu minēt 2013. Gadu, kad es arvien vairāk sāku braukāt pie sevīm uz laukiem Vidzemē un ievēroju, ka ainava diezgan spēcīgi mainās pēdējo gadu laikā. Ir daudz pamestās mājas, un tad vienu vasaru viņas ir, otrajā vasarā bez jumta, un trešajā vasarā jau ir sabrucis un nekas tur nav palicis pāri. Un man kaut kā radās vēlēšanās iemūžināt šo ainavu tādu, kāda tā bija, māja, kāda tās bija. Un tad es sāku fotografēt pamestās mājas, kas ir tūmā manai mājai. Es novilu kapli, tādu 15 km ap manu māju, un noliebu nobildēt visas pamestās mājas. Un izrādās, ka tas darbs nebija tik vienkārši, jo es saskaitīju, ka tur ir vairāk kā 300 tādas mājas. Un bieži vien ceļi ir aizauguši, vai lai tiktu līdz pamestām mājām, man jāiet ar pagalmiem, kur ir suņi vai nikni kaimiņi, un tad tur jāskaidrojās ar viņiem. Tā kā tas vienmēr nenotiek tik ātri. Turklāt pamestās mājas, kā mēs zinām, vasarā ir ieaugušas kokos, un tur neko nevar redzēt, tāpēc vienīgais laiks ir aprīlis, maijs un atkal oktobris līdz novembris, līdz kamēr tumši paliek. Bet paralēli tam, es arī vēroju Latvijas ainavu, kādi ir cilvēki, jo reizēm braucot fotografēt šīs mājas, es, piemēram, redzu agri no rīta, ka pie autobusa pieturas stāv mazi bērni un gaida autobusu, un tas tāds milzīgs kontrasts ir tam visam, kad no vienas puses tur ir tāds sabrukušas muižas paliekas, bet no otras puses redz tāds krāsainas bērns spilgtākajās karnevāla krāsās gaidām autobusu un priecīgi ejam uz skolu, un tāpēc man likās, ka es varētu veidot tādu izstādi projektu, kurā ir redzams tāds daudz dažādas šķautnes no mūsu ikdienas, ka mēs sadzīvojam tādās, nu, dažādās pasaulēs. Ir tā bijusī pasaule, kas ir tāda pamesta, tad šī ir tāda nākamā pasaule, kas būs. Un tā ir tāda mūsu, nu, jā, tāds mūsu kopējais portrets. Un tāpēc es arī šo visu izstādi nosaucu manai dzimtenei, jo tas ir mans veltījums tam, kā mēs dzīvojam šeit, šajā laikā, un kāda ir mūsu šodiena.